Re, viss ēters ir te! Ungārija nesūtīs Ukrainai ieročus, jo tas neatbilst valsts nacionālajām interesēm, taču vienmēr atbalstīs Ukrainu visos citos iespējamos veidos. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka Ungārijas valsts sekretārs sabiedriskās diplomātijas un attiecību jautājumos Zoltāns Kovačs. Par Ungārijas nostāju karā atkarību no Krievijas resursiem prasībām mīkstināt sankcijas ar Zoltānu Kovačs sarunājas Ines Strazdiņa. Bet plašāk intervijas izklāstu varat lasīt arī sabiedrisko mediju portālā LSMLV. Ko jūs domājat, sakot, ka Ungārijai ir cits redzējums? Katrai valstī, manuprāt, ir jautājumi, kuros tā ir tās sauktās sarkanās līnijas. Tās ir, lai citām valstīm parādītu, ka kompromisiem arī ir limiti. Un šajā gadījumā, ja ilgāk laiku, ja runa par enerģiju un enerģijas piegādēm, tad Ungārijai šeit ir sarkanās līnijas un nebūt ne politisko preferenču, gaumas vai attieksmi dēļ. Bet tādēļ, ka ir vienkārši ļoti praktisks apsvērums. Vēsturiski iemesli dēļ Ungārijai nav alternatīvu, vai arī pareizāk sakot, nav iespēja izveidot alternatīvas Krievijas naftas un gāzes piegādēm. Mums tam ir vajadzīgs daudz vairāk laika nekā lielākajai daļai Eiropas Savienības dalībvalstu. Bet vai jūs vispār vēlaties atbrīvoties no Krievijas gāzes un naftas? Mēs redzam, ka sankciju politika tiec uz to, lai būtu pilnīga atbrīvošanās, bet atkal ir jāņem vērā fiziskās iespējas. Krievija vienmēr būs blakus, ļoti cerams, ka būs atgriezies pie miera, atjaunojot Ukrainas teritoriālo suverenitāti, kā mēs to visu Eiropas Savienības vārdā pieprasām. Taču fiziskās realitātes saglabāsies. Un tad, kad karš cerams pēc iespējas drīzāk būs beidzies, jāredz, ka šīs attiecības ar Krieviju varētu normalizēties, ja tam būs iespēja. Normalizēties ar Putinu pie varas? Realitāte ir tāda, ka Krievija paliks Eiropas Savienības kaimiņš, vai patīk mums tas vai nē. Līdz ar to nav politisko izvēļu, bet realitātes jautājums. Ir pāragri un arī ļoti grūti atbildēt uz šo jautājumu tagad, jo mēs visi piekrītam, ka tas ir pats svarīgākais jautājums arī Latvijā, arī Ungārijai un visai Centrālajai Eiropai, kurai par Krieviju un tās izplešanos jau ir savu vēsturisku mācību stunda. Proti, ka ir jāaptur karu cik ātri vien iespējams. Vairākas valstis Putinu ir nosaukušas par kara noziedznieku, arī Baltijas valstis. Vai jūs piekrītat šim apzīmējumam? Vārdu lietošana politikā vienmēr ir ārkārtīgi svarīga. Mēs pieprasām neatkarīgu un pilnīgu izmeklēšanu par to, kas notika un to, kas tagad notiek Ukrainā. Nevis politiķiem, bet starptautiskajai tiesē ir jāizlem par politisko partneru vai iesaistīto personu vainu vai nevainojamību. Mēs esam piesardzīgi lietot skarbu valodu kara situācijā, jo tā jau pat par sevi ir katastrofa, kas notiek un kam nebūtu vajadzējis notikt. Vēl kāds aspekts. Ungārija pieprasīja Eiropas Savienībai izņemt no Krievijas sankciju melnā saraksta Krievijas pareizticīgo baznīcas galvu Maskavas patriārhu Kirilu, kurš ir pazīstams kā Putina kara mašīnas propagandas rupors. Kāpēc? Ungārijas pozīcija ir ļoti vienkārša un principāla, nevis balstīta uz kādām personības izvēlēm vai individu lomu karā vai konfliktā. Mēs neuzskatām, ka Eiropā, Eiropas kristīgajā pasaulē, reliģiskos līderus būtu jāliek jebkādā sarakstā un ka tas palīdzētu apturēt karu. Un tas ir neatkarīgi no personas. Un te ir svarīgs nevis Kirils personiski, bet princips. Ja sāksim piemērot sankcijas reliģiskiem līderiem, kur mēs apstāsimies. Pat tad, ja viņš sludina kara propagandu. Atkārtoju, tas ir principi jautājums. Tas nav par personību. Reliģiju nevajag jaukt ar sankcijām un politiskajiem lēmumiem. Kā jums šķiet, vai Ukrainas cilvēki karo par mums? Ukraiņi karo par savu valstu un par vērtībām, kas ir dārgas visām Eiropas Savienības valstīm. Mūsu uzskats ir, ka tas nav mūsu karš. Ungāri domā, ka tas ir karš starp Krieviju un Ukraiņu. Mums ir jāsniedz visa palīdzība, kas ir mūsu rīcībā, izņemot ieročus, kā mēs esam nolēmuši. Un paturiet prātā, ka Ungārijas valdība vienmēr savu politiku ir balstījusi uz vienvienīgu apsvērumu proti, vai tas atbilst mūsu nacionālajām interesēm. Un tās nenosaka valdība, bet gan mūsu pašu cilvēki. Un tautas griba ir pavēle, to nevar nec ignorēt, nec apiet tikai tāpēc, ka no dažām Eiropas pusēm tiek izdarīts spiediens.